Re, viss ēters ir te! Iepriekš nedzirdēts skanējums, tā atzīst paši mūziķi. Edavārdi Dubra un Čižiks izziņoja jaunu kopdarbu mini-albumu ar nosaukumu Krata. Jā, un par godu šim notikumam 28. septembrī viens ir silti gaidīts uz albuma prezentācijas ballīti, kārtīgi izskratīt savus ķermeņus, bet šorīt Edavārdi Dubra un Čižiks ir pie mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, tādi ļoti enerģiski pie mums šorīt. Tā tas rīts ir iesācies, jā? Vai jā. Kā tas rīts tāds vai tikai speciāli mums? Tik enerģisks. Šis rīts tagad būs visu laiku kopš iznāca krata, vakardien iznāca, un tagad var enerģiski krata tālāk. Sāprīt. Tagad mēs kratamies visur, kur vien mūs ņem pretī. Tā kā galerci ar enerģiju. Bet nu, noteikti viss jau sākās ar ideju, jo mēs runājam jaunas skanējumas, tā jūs paši minējāt, kam tā ideja pieder par apvienošanos šādā trio. Es domāju, ka tas ir Dubra, viņš ir DJs, viņš spēlē drum and bass un daudz ko citu arī. Un kāpēc, un kas, kāda tev bija tā doma? Kāpēc, jā, tā ideja, jā, Dubra? Es nezinu, vispār jau sanāca, pirmais mums bija tā kā remix vienai citai dziesmai, bet beigās tas remix pārtapa orģinālā. Un sazvanījāmies ar Edu un kaut kā izdomājām, ja nu gadījumā kaut kas vēl ir līdzīgs, tad sūtu Edam, Edu saka, ir okei, okay, nav okei. Okay. Un tā mums arī tapu, gan šī dziesma, kas tika izpildīts tagad, gan arī pārējās viss. Jā, Dubra saka, ka drum and bass viss klausās, ka jātaisa, viņš spēlē divos naktī cilvēku kratās pie tā visa. Bet jautājums, no kurienes Čižiks parādījās? Nu, Čižik pastāst, kā mēs iepazinājām. Mēs Āzijā uz salas iepazinājāmies. Mēs nebijām pazīstami. Šķūnī, reāli, jā. Tādā, nu, reāli tukšā salā vienkārši satikās divi. Gada sākumā. Labdien, labdien. Labdien, labdien. Esam, satikās. Esam gabaliņi. Esam papā. Un ir albums gatavs, mini albums Kratā. Cik daudz dziesmas tur iekļauts un kāds tad tur tas raksturs ir tam albumam? Ir 5 dziesmas. 4 ir oriģināli, viens ir remix manai dziesmai. Un raksturs ir tāds, ka iespējams, negribam lielīties, bet visdrīzāk Latvijā vismaz kādu brīdi nav nekas tāds taisīts, vai ne? Un tas ir reps ar drum and bass, ar visādiem vēl melodiskiem elementiem un visādiem brīnumiem. Tā kā mēs paši esam, man liekas, ļoti priecīgi par šo izdarīto. Mēs nevarējām, mēs 5 dziesmas taisījām veselu gadu. Es nezinu, kāpēc tā sanāca, bet jā, mēs reāli pirmā dziesma tapa pirms gada. Ka kratoties grūti mikrofonā trāpīt. jā, bet mēs kaut kā tikām galā, nevarējām sagaidīt, kad iznāks un beidzot ir iznāca sārā. Un mēs tagad gaidīsim, kā viss Latvija kratīsies līdz mums. Bet nu, cik tu tālāk aizkratīsieties tālāk, vai tāda kopdarbība šādā trijā arī ir plānos turpināt? Es domāju, kratīs redzēs. Kratīs redzēs to. Nu, viss atkarīgs no honorāriem. Patiesa atbilde. Kratīšana nav nekāda saistība tur. Honorāriem vispār. Nu ko, nu mēs esam sākuši kratīties. Ja tas nozīmē, ka mēs esam gatavi dzirdēt arī to, kas jums šobrīd sanāca. Mēs gan paiesim nedaudz maliņā. Lūdzu, es gatavu jūs. Jā. Paldies. Yeah. Mūžīgais dzinējs. Turpinu darīt, pat kad nav vizējis, man ir tas. Turpinu sapņot, kad ir viss, ko es gribēju, man ir tas. Turpinu strādāt, nebūs laika svinēt, man ir tas. Lai cik reiz bailes paradizēs, man ir tas. Kad ir bez, ar visu ķīlot, vajag mazliet indas, lai man gribas dzīvot. Vajag vēdru neaizlidot, kur siltāk, un par vienu elpu vairāk, lai var dzīvot ilgāk. Kad nav spēka, bet cerība vēl dzīva, vajag pāris murgus, lai var piecelties no rīta. Nevajag sauli vai labas laika ziņas, nedod to, ko sasilda, bet to, kas aizdedzinās. Un tad viss aiziet, ei, DJ Dubra! Labrīt, Latvija! Dubra, Čižiks un Edavārdi! Pieejams visur! Pilnās burās, atkal skrienam mēs, bet cik tālu tiksi, ja cenu spriekšu tikai vējuši, padomā galva kūpē,
vaja, ja kāds sabojāja vibe. Ja mans pirmais dzinājs tikai darbojās uz paika, tas nekas bija progress, kad sāk radīt failus nekodēt. Lai būtu strāvā, nevajag vairs jūs šokēt. Nelēj degvielu spļauj ārā, to ko izslēg. Kāda iekšnece mēs tagad darā, ko to sintēs? Man ir tas, ej, turpinu darīt, pat kad nav izējis. Turpinu sapņot, kad ir viss, ko es gribēju. Man ir tas. Turpinu strādāt, nebūs laiks svinēt. Man ir tas. Lai cik kreiz, bailes paralizēs. Man ir tas mūžīgais dzinājs, un tad visu aiziet. Ej, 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 ej. Albums krāt, pie jums visur, ej, visi kopā. Turpinu darīt, pat kad nav vizējis, man ir tas mūžīgais dzinējs. Turpinu sapņot, kad ir viss, ko es gribēju. Man ir tas mūžīgais, turpinu strādāt, nebūs laika svinēt. Man ir tas mūžīgais dzinējs. Lai cik, okei, dāmas un kungi, labrīt Latvija, tagad mēs jums piedāvāju Žižigu! Turpiniet darīt, turpiniet darīt. Čižik, Sedavārdi un Dubra šorīt pie mums. Albums Krata iznācis un drīzumā arī koncerts. Iekritīšu kārtīgi šo dienu. Es nezināju, ka man otrdienas rītā patīk diskutēt, kas astoņos.